Re! Viss ēters ir te! Saskatot iespējamu interešu konfliktu iepirkumā, Centrālā finanšu un līguma aģentūra lūdz atmaksāt uzņēmuma Daugavpils siltumtīkli katlmājas būvēja izmantoto Eiropas finansējuma avansa daļu vairāk nekā 1 000 000 eiro. Aģentūra pārliecināta, ka būvlīguma laušana un jauna iepirkuma noslēgšana ir vienīgais veids, kā saglābt Eiropas Savienības fonda finansējumu tieši šim projektam. Taču Daugavpils siltumtīkli uzskata, ka saistībā ar iepirkumu nonākuši ķīlnieku lomā un vairāk interesējās LRT Plus. Akciju sabiedrība Daugavpils siltumtīkli šobrīd īsteno savā vēsturē vērienīgāko modernizācijas projektu – lieljauda škeldu katlu mājas būvi, taču iespējamais interešu konflikts iepirkumā draud ar Kohēzijas fonda piesaistītā līdzfinansējuma 5,3 miljonu eiro apmērā pilnīgu atmaksu. Šobrīd jau atmaksāts 1,1 miljonus eiro, un uzņēmumu lūgts atmaksāt arī nākamo avansa daļu 1,4 miljonus. Tā bija mūsu pēdējā vēstule, kurā jā, mēs arī rēģējot uz pēdējā arī uz klātienes sanāksmi ar Daugavpils siltumtīkliem un Daugavpils domas pārstāvjiem. Tā kā vienojamies jau, ka mēs atsūtīsim tā kā mūsu gala vēstuli, jā, kad ir konflikts, interešu konflikts, un kad mēs pieprasām šī avansa atmaksu un ierosinām rīkot jaunu procedūru, lai nebūtu riski. Ar Centrālo finanšu un līguma aģentūru Daugavpils siltumtīkli sadarbojas aktīvi, taču lūdz pagarināt atmaksas termiņu. Izpildīt aģentūras ierosinājumu, rīkot jaunu iepirkumu varētu būt grūti. Esošajā noslēgtajā līgumā ar CFLA līguma realizācijas termiņš ir nākamā gadā 5. jūnijas, un respektīvi, lai varētu šo termiņu pagarināt ar nepieciešamiem MK noteikumu grozījumi. Jā, un pašlaik mēs arī strādājam pie tā, lai ierosinātu to MK noteikumu grozījumus un tad arī pagarināt iespējamo maksimālo mēnešu skaitu. Situācija sarežģīja arī tas, ka ja līgums tiek lausts, tad būvuzņēmējs pieprasa norēķināties par paveikto darbu un materiāliem, un tad zaudējumi varētu būt vēl lielāki. Lai situāciju risinātu, Daugavpils domes vadība liks iepirkuma komisijai izvērtēt materiālus, ir interešu konflikts vai nav. Dotajā brīdī faktiski būvdarbi objektā un piegādātie materiāli ir provizoris kaut kur uz 9 miljoniem eiro. Lūk, un jā, teiksim, mēs kā pasūtītājs pārtraucam šo te līgumu, atbilstoši iepirkuma likuma prasībām, mums ir jānorēķinās ar šo te uzņēmēju par veiktajiem ieguldījumiem. Šajā apkurses sezonā Daugavpils siltumtīkli ir noslēguši līgumu ar privātu siltumenerģijas ražotāju Fortum Daugavpils, un pilsētā ir plānots apkurses tarifa samazinājums. Taču situācija ap jaunās katlu mājas būvniecību dara bažīgus gan par apkurses tarifu nākamajā sezonā, gan par neatkarīgāku siltumenerģijas ražošanas izveidi. Tas arī bijis viens no katlu mājas būvas galvenajiem mērķiem. Jevgenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.